Kā katru rītu, Stefija un Pipistrēlis devās pastaigā gar upi. Šeit, protams, ka viņi satika Basi. Un Basis ļoti priecīgs paziņoja: šodien tev būs jauns izaicinājums, mētājot asti un lēkājot ap Pipistrēli. Kas tad? Pipistrēlis aizdomīgi pavērsās pret viņu. Peldēšanās! Basis triumfējoši izmet un metās skriešus uz upi. Pipistrēlis sastinga. Viņš vēl nekad nebija īsti bijis ūdenī, un doma par slepju kažoku viņam nešķita pārāk vilinoši. Tu nāc! Basis apstājās un paskatījās atpakaļ. Stefija teica, ka tev jāiemācās būt drosmīgam. Pipistrēlis negribēja izklausīties gļēvs, taču lēnām sekoja, turēdamies drošā attālumā no ūdens. Dodoties gar upes krastu arvien augstāk un augstāk, Pipistrēlis skatījās uz stāvajiem upes krastiem un domāja, vai tiešām? Un, kad viņi nonāca pie visaugstākās kraujas, Basis bez vilcināšanās leca lejā. Viņš šļūca pa smiltīm starp akmeņiem, līdz ievēlās ūdenī šļakstinoties visos virzienos. Pipistrēlis stāvēja uz kraujas malas un skatījās uz viņu. Tu tiešām nebaidies? Viņš jautāja. Ko tur baidīties? Basis atmet ar ķepu. Ūdens ir lielisks! Nāc! Bet Pipistrēlis tikai atkāpās soli atpakaļ. Nezinu. Tieši tajā brīdī zem viņa ķepām sāka brukt. Viņš satrūkās, mēģināja atkāpties, bet bija jau par vēlu. Zemes gabals nogāzās, un Pipistrēlis ar riebumu sajūta, ka gravitācija viņu velk uz leju. Basi! Viņš iekliedzās šļūcot lejā pa krauju. Ar lielu plunkšķi viņš iekrita ūdenī. Pipistrēlis šausmās vicināja ķepas. Ūdens viņam likās pārāk dziļš, pārāk augsts. Palīgā! Es slīkstu! Viņš izbļāva izmisīgi, strādājot ar visām 4 ķepām. Basis pielēc viņam blakus un sāk smieties. Tu neslīkst, viņš teica, tu vienkārši neproti peldēt. Tas ir tas pats! Pipistrēlis aizgrūda ūdeni sev no purna prom. Basis nopūtās. Skaties uz mani, vienkārši kustiņi ķepas šādi. Pipistrēlis centās. Kustības bija tik haotisks, viņš vairāk nogrima nekā peldēja. Ak, draudziņ, Basis smējās, tev ir nepieciešams treniņš, bet Pipistrēlis vairs nedomāja par peldēšanas stundām. Viņš saprata kaut ko daudz sliktāku. Krauja bija pārāk stāva, lai viņš varētu tikt atpakaļ augšā. Pipistrēlis stāvēja upē, drebinoties un skatoties uz stāvo krauju. Augšā stāvēja Stefija, mierīga un nosvērta, kā īsta karaliene. Basis jau bija izrāpies no ūdens un kratīja slapjo kažoku. Labi, mazais, kā domā tikt augšā? Basis vaicāja, veicinot asti. Pipistrēlis pamet skatu uz stāvo krastu un nopūtās. Nezinu. Kāp augšā tāpat kā es? Basis vicināja ķepu uz kraujas pusi. Pipistrēlis piesardzīgi uzlika ķepu uz mitrās zemes. Viņš mēģināja pacelties augšup, bet uzreiz atkal noslīdēja atpakaļ. Zeme bija pārāk slīpa un slidena. Neiespējami! Viņš iesaucās šļakstot ūdeni visos virzienos. Basis viegli iesmējās. Tā tev jāatrod ir cits veids. Stefija joprojām mierīgi sēdēja augšā un vēroja viņu. Pipistrēli, viņa beidzot ierunājās. Tu domā, kā kucēns, neskrien taisni uz augšu. Atrodi ceļu. Pipistrēlis neizpratnē pavērās pret viņu. Bet kur? Stefija paveicināja astu uz labo pusi.
Skaties, tur ir mazāks stāvs kāpums, ej pa diagonāli, tad varēs tikt augšā. Pipistrēlis pievērsās norādītajai vietai. Tā tiešām izskatījās vieglāk, un Pipistrēlis mēģināja vēlreiz. Šoreiz viņš neskrēja taisni uz augšu, bet sāka rāpties pa krauju, pa diagonāli. Zeme joprojām slīdēja, bet viņš varēja noturēties. Bass priecīgi skraidīja un uzmundrināja viņu. Tu vari, tu vari, tu vari, tu vari! Kad Pipistrēlis bija ticis gandrīz pašā augšā, viņš pēkšņi paslīdēja. Ak, nē! Viņš iekliedzās jau sajusdams, kā slīd atpakaļ, bet tieši tajā brīdī kāda stipra ķepa viņu saķēra aiz skausta. Stefija. Viņa mierīgi, bet stingri turēja Pipistrēli, līdz viņš atguva līdzsvaru. Nu, tu biji tīri tā nekas, viņa sacīja, palaižot viņu vaļā. Pipistrēlis smagi elsoja, bet viņa acīs iemirdzējās lepnums. Viņš to bija izdarījis.